Ārlietu ministra statusā ministru kabineta sēdi Krišjānis Kariņš šodien apmeklē vienu no pēdējām reizēm. Iecerēts, ka par nākamo ārlietu ministru Saima varētu balsot jau nākamnedēļ. Tā tad atlicis maz laika. Tā kā premjera šodien nav īsti klāt, tad mēs tikko premjera būs, tad arī parādīsies kandidāti. Jums pašiem jau zinām, vienkārši vēl nesauc? Jā, mēs vēl nesaucam. Koalīcijas sarunas, kurās šodien spriests arī par aktuālajām izmaiņām valdības sastāvā, šodien vadīja finanšu ministrs, jo premjera ir apslimusi. Tieši tāpēc vēl nekādus vārdus un uzvārdus nenosaukšot, tas esot ministru prezidentes rokās. Un potenciālie kandidāti esot no jaunās vienotības rindām. Arī pārējās partijas pat labam gaidot, kādus kandidātus premjera piedāvās. Primāri šī jau ir pašas jaunās vienotības atbildība un skatīsimies, kas tiks piedāvās. Tā kā primāri jau šeit mūsu kolēģiem sagaidām pirmo soli un tad jau vērtēsim. Mēs neredzam nevienu iemeslu, lai kaut ko mainītu tā teikt, ministrija portfeļa sadalījumās ar politiskām partijām. Galvenais jautājums šeit ir, kādā veidā mēs pēc iespējas ātrāk varam nonākt pie jauna ārlietu ministra. Šis nav tas laiks, kad Latvijai būtu ilgstoši jāstrādā bez ārlietu ministra. Arī progresīvie norāda, ka sarunas vēl turpināsies, gaida premjeras piedāvājumu. Pašlaik esot grūti komentēt, vai iespējamas kādas ministru pārbīdes. Krišjāņa Kariņa aiziešana no valdības koalīcijas stabilitāti nesašūpošot. Koalīcijā noteikti ir dinamiska un uz absolūtu uz dialogu vērsta. Es domāju, ka šeit atmosfēra kopumā mūsu koalīcijas partijas starpā ir ļoti konstruktīva un lietišķa. Es domāju, ka mūsu premjera tiešām ir uzņēmusies ļoti, teiksim, labi arī šo te koalīcijas koordinēšanas lomu, un tāpēc šeit neredz nekādus iespējamos paklupšanas akmeņus, lai mēs nenonāk dialogu rezultātā pie arī ļoti laba ārlietu ministra. Arī politologi līdz šim izteikuši prognozes, ka ir maz ticams, ka līdz ar Kariņa atkāpšanos valdība varētu krist. Vita Anstrete, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.